jautājumu par to atlikt jautājumu, nav neskaidrība sagatavot, dot uzdevumu kam? Inte Klinžanai sagatavot lēmumu projektu, kārtējas sēde. A kas mums? Mums viens jurists tikai? Inte Klinžanai sagatavot lēmumu projektu, jā, nu labi. Piedrītu, nu, kādam juristam jūs gribat? Jā. Es piedāvāju juristi Inte Klinžanai. Jums ir cits juristi. Kas par to lūdzu balsojam? Kas par? Par lūdzu. Atlikti. Par atlikšanu, jā. Par Felixa lēmumu projektu atlikt. Kas par? Felix, kas pret? Neviena, kas atturas? Visi pārī atturas. Tā, nākošais... Nē, šitas nav palīdzīt.